Esiet sveicināti, skatītāji! Kāda bijusi nedēļas nogule un ar kādiem notikumiem aizvadīta šī diena Latvijas novados, uzzināsiet kanāla RTV ziņās. Un sāksim ar šādiem tematiem. Kuldīgas novadā sausuma dēļ jālikvidē mājlopi. Kandavas pusē ilgi gaidīti asfaltēšanas darbi kavējas, jo nevar atrast būvuzraugu. Vidzemē pēta senās krāsošanas metodes un ārsniecības augus. Tas viss un vēl citi notikumi Latvijas reģionos jau turpmāko minūšu laikā. Bijām sāpīgas izvēles priekšā – likvidēt vienu nozari, lai otru izdzīvotu. Tā saka Kabeles pagasta bioloģiskās zemnieku saimniecības Rozbeķa saimnieks. Lielā sausuma dēļ barību lielopiem nav iespējams savākt nepieciešamajā daudzumā, un saimniecībā nolemts likvidēt gaļas lielopu audzēšanu, bet saglabāt piena ražošanu. Kuldīgas novadā situācija ir kritiska arī citās lauksaimniecības nozarēs. Jau ziņots, ka Kuldīgas un Ventspils novada pašvaldības rosinājušas ministru kabinetu izsludināt ārkārtas situāciju lauksaimniecībā, un vairāk stāstas Krundze televīzija. Lielopu ganības pārvērtušās teju tuksnesī. Siena pļavās rindojas uz pusi mazāk roļu nekā citus gadus. Savukārt vasarā, kas arī sēt lobarībai, vairāk atgādina tikko izdīgušu šāsnus, kas apstājušies augšanā. Šāda aina pavērs Kuldīgas novada Kabeles pagasta bioloģiskajā zemnieku saimniecībā Rozbeķi. Te ir aptuveni 300 hektāru zemes un nodarbojas gan ar piena, gan gaļas lokopību. Saimnieks saka, redzot, ka arī tad, ja sāks līt pietiekoši, sausums jau ir nodarījis paliekošas sekas, nācies pieņemt smagu lēmumu – vienu nozari likvidēt, un tā ir gaļas lielo paudzēšana, ar kuru te nodarbojās teju 10 gadus. Atāli jau nav vairāk. Zemi melna. Tagad jau mēs jauno sieniņu vedam klāt. Vēl jau kur rudens ir un kur ziema vēl. Tas ir tas pilnīgi noteikti, jo tā nav bijis vēl kā šogad. Piengos jau mums jau arī visu laiku jau attīstās, pareizi sēklojam, izvēles priekšā bijām pa labu piengovīm. No 50 gaļas lielopiem pirmās govis saimniecība atstās jau šonedēļ. Šī nav vienīgā saimniecība Kuldīgas novadā, kurā lopkopības nozare cieši zaudējumus. Tie, kuri nāc un sniedz šos iesniegumus, arī saka, ka vienkārši samazinās brāķējas lopas, noteikti tiks samazināts. Trakākais tas, ka tās cenas kritīsies atkal, ja samazinās šos lopas, kad gaļnieki tā gaļa arī kritīsies, nebūs vajadzīga. Zemnieku saimniecībā Jaunkalna, kas galvenokārt nodarbojas ar graudu audzēšanu, atzīst, ka zaudēts ir 80% ražas un lietus vairs to neuzlabos, jo vasarā ir savārpojuši mēnesi ātrāk un vārpes ir mazas, bet paši augi zemi. Es domāju, ka tas ļoti smagi ietekmēs visus lauksaimniekus, jo visiem mums ir Eiropas projekti, kuros ir sasniedzamie mērķi. Tie, kas ir ielikuši sasniedzamos mērķus, kā produkcijas palielinājumu, nesasniegs šo mērķi. Raža nebūs ieņēmumi, nevarēsim pieteikties arī akcijas degvielai. Jau stāstījām, ka Kuldīgas un Ventspils novada pašvaldības vēršas ministru kabinetā ar lūgumu izsludināt ārkārtas situācija lauksaimniecībā. Kuldīgas novadā jau iesniegumu saņemt no vairāk nekā 60 lauksaimniekiem. Ja šobrīd neizstudina ārkārtas stāvokli, tad es vispār nezinu, ko tad nozīmē ārkārtas stāvoklis. Te jau būs 2 mēneši, mums vispār nav lietus līs, un ja tad neizstudina ārkārtas stāvokli, tad kam tad jānotiek, lai izsludinātu? Uzrunātie zemnieki atzina, ka izsludināt ārkārtas situāciju palīdzētu komunikācijā ar dažādām kontrolējošām institūcijām, kā pēc darbi vai projektu īstenošana nerit pēc plāna. Ieva Benefelda, Alans Pešavits, Krundas televīzija. Uzsākot pētījumu par tradicionālajām krāsošanas metodēm, kādas izmantoja senie latvieši, Vides risinājuma institūta vadošajai pētniecei Ilvai Nakurtei piešķirta viena no 5 Baltijas valstu starpā L'Oreal Baltica stipendijām – sievietēm zinātnē. Iegūtie 6000 eiro dos iespēju pētījumu turpināt, kā arī ir uzrunāta Latvijas zinātņu padome, lai piesaistītu papildus finansējumu. Pārcēlusies no Rīgas uz Cēsīm, Vides risinājuma institūtā vēl kādā apjomīgā projektā tiek pētīti arī ārsnieciski augi, lai veicinātu to audzēšanu bioloģiski. Un vairāk Helīnas Lapiņas sižetā. Kā sanāk iegūtas krāsas tekstīlī krāsošanai, Ilva Nakurte pētījumu veic sadarbībā ar Latvijas Universitātes Latvijas vēstures institūta pētniekiem. Tas ir arī kā veltījums Latvijai 100 gadē. Pamatā pētījums balstās uz tautas tērpu izpēti. Ar izpētes materiāliem, kas ir aptuveni 150 gadus seni, labprāt padalīsies biedrība Etniskās kultūras centrs Suiti. Izmantojot modernākās tehnoloģijas, tiek noteikti dažādu augu krāsvielu pigmenti, kas pielietoti tradicionālajā krāsošanas procesā. Lai arī daudz informācijas vēstures
amatierniekiem jau pieejamas gan no senajiem pierakstiem un folkloras, šīs ķīmiskās analīzes metodas nepieciešamas, lai minējumus apstiprinātu. Ar šiem pētījumiem mēs varētu pievienoties pārējiem zinātnieku lokam visā pasaulē, kas veic šos pētījumus jau gadiem, jo līdz šim Latvijā tādā aspektā tekstīlijas nav pētītas. Un tad, teiksim, pievienoties šim lielajam pulkam ar saviem pētījumiem pateikt, ka jā, arī Latvijā tas ir izmantots un mēs esam atraduši tādus un tādus šos augu pigmentus. Doma šim pētījumam arī, ka tas varētu būt pamats tālāk citiem kultūras materiālu izpētes objektiem jau plašākā aspektā. Tāpēc ir cerība, ka ar Latvijas zinātņu padomes palīdzību būs iespēja piesaistīt arī papildus finansējumu, lai pētījumu varētu veikt jau ar lielāku kapacitāti. Ilva Nakurte vienlaikus iesaistījusies arī Vides risinājumu institūta projektā par medicīnisko un aromātisko augu ģenētiskās daudzveidības palielināšanu. Ārstniecisko augu pētījumi šobrīd ir viena no jomām, ko institūts attīsta, lai tos arvien vairāk varētu audzēt jau lielos apjomos. Kā pareiz ārstniecības augus audzēt, sevišķi bioloģiski, līdz šim gan Latvijā, gan Baltijā kopumā pētījumi veikti maz. Projekta laikā tiek pētītas piecas sugas – kumelīte, ehinācija, baldriāns, kārvele un pienene. Ir ļoti svarīgi skatīties uz vietējiem resursiem. Protams, ir šķirnes, kas ir izveidotas ārzemēs. Mums arī pašlaik ir gan no atvests baldriāns, dažādas šķirnes, pieņemsim, no Vācijas, no Polijas. Un ļoti labi var redzēt, ka katra jūtās savādāk un ne visas ir piemērotas. Bet mums ir, mūsu tā doma ir likt uzsvaru arī uz vietējo resursu izpēti, jo domājam, ka tur ir ļoti daudz zelta, ja tā var teikt, ko var atrast, tikai viņš ir jāmeklē. Ārstniecisko augu pētījumu projekta pasūtītājs ir bioloģiski sertificēta saimniecība SIA Field and Forest, kam saņemts līdz finansējums no Eiropas reģionālās attīstības fonda. Elīna Lapiņēmats Mosakovskis, Vidzemes televīzija. Šā gada 10. jūnijam vajadzēja kļūt par Kandavas nodacēres pagasta iedzīvotāju īpašo dienu, kad putekļu mākoņus uz ceļa pēc 25 gadu gaidīšanas nomainīta būvnieku rosīšanās. Tomēr gandrīz 5 miljonus eiro vērtā projekta uzsākšana, kas būtiski uzlabotu grants karjeru tūmā dzīvojošo apstākļus, atkal kavējas. Šoreiz iemesls tam esot būvuzraugu trūkums, un situācija devās skaidrot Zemgales reģionālā televīzija. Pa Kandavas novadzēras pagasta ceļiem jau gadu desmitiem ikdienu tiek pārvadātas neskaitāmas tonnas grants, kas uzlabos dzīves kvalitāti citiem Kurzemes reģiona iedzīvotājiem. Tikmēr cērinieku ikdiena ir putekļu mākoņi, kas ceļmals krūmus noklājuši tik biezā kārtā, ka tie nevis čab, bet grab. Mums ir dārzi, mums ir lopi, visi ceļu malā. Zīme uzliek 50, viņi jau nebrauc uz to 50. Viņi visi skrien, tas ir ļoti, ļoti reti, kurš izbrauc uz to 50. Dzīvības jautājums tas ir, jo tu, kad tu viņiem aizmugurē, tu jau neredzi. Tu jau jāiziet viena mašīna, aiz viņa vēl viena iet, jau nesēji trešā, kā teikt. Es jau neredzu pat tur, kur viņam ir tas atstarp. Satiksmes intensitāte uz Cēras ceļa reizēm ir teju kā uz ātrgaitas šoseis. Starp putekļu mākoņiem un dzels rumakiem uz ceļa arī mazāk aizsargāties satiksmes dalībnieki, velospēdisti un pat gājēji. Nu, ir citreiz, ka jāapstājās. Nu, bailes uz līkumu, kad nesaskrienās. Neredz jau neko, ka putekļi. Uz asfalta segumu cērnieki gaida jau kopš 1994. Gada, kad toreizējais satiksmes ministrs asfaltu solīja, ja tiks izveidots novads. Šopavasar Latvijas valsts ceļu izsludināja iepirkumu konkursu melnā segumu uzklāšanai trīs ceļu posmos Cēras pagastā. Tomēr 4. Gadsimtu gaidītie remontdarbi atkal kavējas, šoreiz būvuzraudzības dēļ. Es domāju, ka iedzīvotāji uz to ļoti gaida, kaut gan uzzinot, ka tā būvuzrauga jau nav. Cilvēki jau atkal, kā saka, noplakā, un vai tad tiešām nebūs atkal. Sertificētu būvuzraugu nepietiekamību vērojam jau vairākus gadus, un ne tikai ceļu nozare. Latvijas valsts ceļu pārstāvi gan ir noskaņota optimistiski un cer, ka būvdarbi cerē varēs sākties jau jūlija nogalē vai augusta sākumā. Šobrīd iepirkums ir izsludināts atkārtoti. Mēs ceram, ka vairākos objektos darbi būs beigušies un līdz ar to būs arī atbrīvojušies būvuzraugi. Projektu, kura kopējās izmaksas ir 4,8 miljonu eiro, saskaņā ar līgumu jāpabeidz 210 dienās no šā gada 10. jūnija. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.
Ziņu turpinājumā stāstīsim vēl par šādiem tematiem. Aizvadītajās brīvdienās Andrupenē iedarbināts Latgales podnieku ceplis, modernizē ekspozīcijas Pāvilostas novadpētniecības muzejā. Jaunpiebalgā gados jauni cilvēki no veciem gāzes baloniem izgatavo zvangas. Par šiem un citiem notikumiem stāstīsim ziņu turpinājumā. Pirms diviem gadiem Pāvilostas novadpētniecības muzeja savdabīgi veidotā ekspozīcija Pāvilosta padomju laikā ieguva Latvijas muzeju biedrības gada balvu. Taču pāvilostnieki nav apstājušies pie sasniegtā un sadarbībā ar Palangas kurorta muzeju šopavasar pabeiguši darbu pie jaunas un modernas digitālās ekspozīcijas – Pāvilostas zelta smilšu graudi, kas stāsta par mazpilsētas attīstību pēdējā simtgadē un turpina aizputs televīzija. Nelielā muzeja ekspozīcijas telpa pārsteidz ar savu atturīgu eleganto iekārtojumu. Skatam paveras lielformāta senās Pāvilostas fotogrāfija, kas vienlaikus arī loga aizskari, radot savdabīgu realitātes efektu par dzīvi 30. Gados Upmalas jeb tagadējā Dzintara ielā. Taču pats lielākais lepnums, atzīst muzeja vadītāja, interaktīvais smilšu pulkstenis. Un šeit ir tie zelta smilša graudi, kur tiek atverās pa katru gadu informācija. Ekspozīcijas Pāvilostas zelta smilšu graudi fotogrāfijās un dokumentos iespējams izzināt pašus būtiskākos notikumus par mazpilsētas attīstību pēdējos 100 gadu laikā. Materiāli ņemti gan no muzeja krājumiem, gan arī tie sūtīti no ārvalstīm, piemēram par 77. Gada protestu pret atomelektrostacijas būvi Pāvilostā. Visa rakstiskā informācija lasām pēc izvēles kādā no četrām valodām. Te arī dažādu grūtības pakāpju puzles, kas stāsta par Pāvilostai raksturīgo un savdabīgo. Digitālo ekspozīciju mums ir doma arī papildināt. Tas būs 19. Gads, 20. Gads un tā tālāk, jo tas viss ir šajos laikos iespējams. Ja, viņi būtībā kā bezgalīgais stāsts var pārvērsties un papildināt, jo vakardien jau arī ir vēsture. Jaunā ekspozīcija tapusi sadarbībā ar Palangas kurorta muzeju pārobežu projektu ietvaros. Par iegūto finansējumu vairāk nekā 130 tūkstošiem eiro paveikti būtiski uzlabojumi nelielajā mazpilsētas novadpētniecības muzejā. Kas stāsta muzeja vadītāja, tad beidzot bijusi iespēja arī muzeja krājumus papildināt ar dzintaru, ko sagādājuši paši pāvilosnieki. Atnesa litru burku. Litru burkā iebērti dzintari, tad mēs viņus nosvērām, cik tur ir, un tad mēs viņus arī uzņēmām krājumā, kā kopumu. Jā. Cik litru burkā ir dzintari? Litru burkā 700 gramu. Tad tur ir vairāk, tur jau ir lielāk gabali, tur jau ir atkal citi skaitļi. Darbs pie jaunu un mūsdienīgu ekspozīciju iekārtošanas turpināsies. Līdz zvejnieku svētkiem iecerēts jaunas celtajā tīklu mājā vienkopus izvietot zvejniecības rīkus no senatnes līdz mūsdienām. Te arī būšot iespēja katram iejusties zvejnieku lomā, tiesa gan virtuālajās jūras bangās. Salga Dreimane, Edvīns Svēles, aizputes televīzija. Dagdas novada Andrupenes lauku sētā pirms 4 gadiem izveidots ceplis māla trauku dedzināšanai. Taču tā kā līdz šim neviens vietējais podnieks nav pieteicies cepli lietot ikdienas darbā, vismaz vienu reizi gadā šeit tiek organizēta vairāku Latgales keramiķu kopā sanākšana. Nu pat pēc kopīgas cepļa dedzināšanas no tā izņemti vairāk nekā 200 melnās keramikas darbi, un turpina Latgales reģionālā televīzija. Podniecības tradīcijas jau izsens ir Latgales reģiona vizītkarte un viens no spilgtākajiem nemateriālā kultūras mantojuma elementiem. Dagdas novada Andrupenes pagasta lauku sētā esošā māla ceplī savus darbus jau 5. Reizi kopā dedzinājot podnieku no visas Latgales. Ietos kurināšanas laikā pa 14 stundām ceplī tika sasniegta temperatūra apmēram 1050-1100 grādi. Tā temperatūra, kas vajadzīga, lai mols izdeg, glazūra izkūst. Respektīvi, lai trauki ir gatavi.
Līdzekus Stanislavam Viļumam darbus ceplī lika arī Aivars un Vēsmūšpeļi, Ilmārs Veceļš un citi kopā astoņi potnieki ar rodmeisteri. Šajā reizē cepļu dedzināšanā piedalījās arī vecmeistara audzēkne Evija Maļķeviča no Dagdas novada, kura tikai nu pat sāk uzturēt godā šo senu amatu profesionālā līmenī. Latgalai vajadzētu tai aktīvok īdvasmot jaunīšus. I es tai dīzgadu riskan tai pamešu reigā darbu, atgoju šaņi atpakaļ sātu, izķāļoju kūpā ar školotoju savu cepļaitī, tagad kurinoju, i lēpēju pūdus, i atsagrīžos pie savam sakņam, pie taida latgaļi, vīna no latgaļīšu amatu turpinošanas. Publiski cepļi ir savu veidā amata popularizēšana, pūdņīka amata tāda, ka parodiešana citiem, ka mēs esam, mēs darbojamies, mēs strodojam, cepļus koronojam, viss notiek. Māla cepas Andrupenes lauku sētā izbūvēts 2014. Gadā un mūzijam kalpo vairāk kā eksponāts, jo uz vietas nav neviena profesionāļa, kurš to varētu un gribētu izmantot ikdienas darbā. Pūdņīka mūsim nebija, protams, bet tādas lielas laimes rezultātā pasaucam uz pirmo cepļu īkurinošanu apkortējos pūdņīkus no Maltas, no Rāzeknis, labprot atsasaucos, taisokos tie mūsu tradicija kurino cepļi. Mūsu cepļis ir cīši liels, jo pīpildēt nu, ir pagrūtā. Tad jī sasalosa vīnu reizi, bet kā jī gribētu, jī būtu darbi, mēs labprot pīdovotu kurinot jī kaut treis reizes. Andrupenes lauku sētas saimniece uzsver, ka kopējā cepļa dedzināšanas Andrupenē notiks arī turpmāk. Vismaz tik ilgi, kamēr Latgalē melnā māla un podniecības tradīcijas vairs nebūs tikai kaut kas ekskluzīvs, bet arī katrā mājā pašsaprotams notikums. Ako Kāras Cekulis, Andrejs Mažāns, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija. Kas vienam krāms un ārā metama lieta, tas cita rokās var pārtapt mākslas darbām vai pat mūzikas instrumentā, kāds notiek Jaunpiebalgas novada Pigoru darbnīcā. Tā saimnieki no visparastākajiem gāzes baloniem, kuri pamazām iziet no mūsu sadzīves, darina zvangas. Mūzikas instrumentus, kuri skan kā zvani un bungas vienlaikus. Tāpēc arī ieguvuši šo nosaukumu. Jaunieši īstenojot šo ideju, apliecina arī to, ka lai dzīvotu un strādātu laukos, nevienmēr tai ir jābūt tradicionālajai lauksaimniecībai. Jaunpiebalgas Pigora darbnīcā viesojās Vidzemes televīzija. Savu laiku nokalpojuši pie plīts, kādā virtuvē gāzes baloni pie jūra cera, improvizētās darbnīcas gaida savu kārtu, lai tie pārtaptu mūzikas instrumentā. Tagad jau to vidu varēs smuki apaļu izslīpēt. Bet pirms skatīt, kāds tad ir jau gatavais gala rezultāts, Juris demonstrē to, ka tik tiešām gāzes balons var skanēt. Nu, šitas ir, lai parādītu to pašu. Tās zināšanas ir tik daudz, cik ir. Un teiksim, šeit virsū ir tas pats parastākais skaņojums no do līdz do mažors. Ja viņš pēc teorijas ir, tad dabā viņš arī skan labi. Ideja par to, ka gāzes balons varētu pārtapt mūzikas instrumentā, rasta internetā, turpat arī pētīta dažāda pieredze un, protams, daudz eksperimentēts. Viņš pirmo uztaisīja, tad bija kaut kāda lielāka pauzīte. Un tad viņš kaut kā mēģināja, uztaisīja. Mēs bijām kursos par Etsy internetu to vietni veikaliņiem, uztaisījām savu veikaliņu, un tad viņš sāka tur likt tās zvangas. Un tad, kad redzēja, ka tā lieta aiziet, tad jau tā viss sākās. Sākumā interese par šo mūzikas instrumentu vairāk bijusi no Amerikas un Vācijas. Pašu mājās par to vairāk gan bijis izbrīns. Tantes ir tirgū teica kādas skaistas vāzītes. Prasa, vai tas no māla ir, vai kam tas vispār. Tagad zvangas kļūst populārākas arī Latvijā. Par tām interesējas pirtnieki, cilvēki, kas nodarbojas ar jogu un arī bērni. Kā es arī parasti saku, kāpēc cilvēki pērk ģitāras? Nu, viņi nav ne mūziķi, viņi nav ne tur kaut kur strādā, ne ar mūziku nenodarbojās, bet viņiem mājā tā ģitāra ir un viņi pareizai spēlē. Tur iemācās akordus, kaut ko dara. Nu, šo iemācīties spēlēt ir vēl vienkāršāk. Taujāts citad šo instrumentu jau ir tāpis Juris atzīst, ka vairs pat neskaita, bet krietni pāri simtam būšot. Tas būtībā arī ir, nu tas ir krāms, nu, kad viņš beidzis savu darbu pie gāzes plīts vai kur viņš tur ir bijis kādā ražotnē. Viņš pārtop kaut kādā skaistā lietā.
Jūris un Ieva, abi ir lauku jaunieši, kuri ir pabaudījuši arī pilsētas dzīvi, tagad atzīst, ka arī laukos var atrast interesantas nodarbes, lai paliktu te un dzīvotu. Ir ļoti daudz jādomā, jābūt radošam. Ko darīt ir ļoti daudz, mēs vienkārši nespējam tikt īstenībā galā ar visiem darbiem. Tas, ka darba gan, tas, ka te ir tīrs svaigs gaiss, mēs paši visi izaudzējam, visu ēdam savējo, mūsu bērns skrien ārā šeit pas pa smiltīm, pa pļavām un, man liekas, foršākā vieta, kur uzaug. Taujāti par nākotnes iecerēm Pigoru darbnīca saimnieka atzīst. Ideju esot daudz, tikai vispirms jāizbūvē nopietna darbnīca, kur tās realizēt. Elīna Lapiņa, Klaus Krastiņš, Vidzemes televīzija. Ar melodiskām skaņām arī turpinām sižetu sēriju rubrikā Svētku raksti novados. Daugavpils sieviešu koris Rūta šogad nosvinēja savu 50. Jubileju. Korī ir senas tradīcijas. Pirms katras uzstāšanās kora dalībnieces sadodas rokās, nododot vienotrai enerģiju un saņemot sava veida svētību no kora vadītājas Marutas Veļiško, pēc tam kāpjot uz skatuves. Korī dzied dāmas trīs paudzēs un visas viņas vieno mīlestība pret dziesmu, bez kuras tās savu dzīvi nespēja iedomāties. Un vairāk Daudkom TV sižetā. Daugavpils sieviešu koris Rūta šogad nosvinēja savu 50. Dzimšanas dienu. Tālajā 1963. Gadā kori dibinājusi slavenā latviešu diriģente un mūzikas pedagoģa Terēzija Broka. Šis gads korim ir īpašs gan ar nosvināto jubileju, gan ar dalību vispārējos dziesmu un deju svētkos, kurp tos vedīs kora jaunā vadītāja Maruta Veļičko. Rūtā dziet veselas trīs paudzes dziedātāju, un visas kā viena atzīst, ka bez dziesmas savu dzīvi tās nevar iedomāties. Irēna korī dzied jau 32 gadus un atceras, cik kādreiz ir bijis svarīgi turēt godā un neaizmirst savu latvisko dziesmu. Mēs esam ļoti emocionāli tauta, un man liekas ar dziesmu tauta izsaka visas savas emocijas. Nevēlti, kad bija dziedošā revolūcija, nebija arī šeit Latgalē, ja, dzīvojot Daugavpilī, saglabāt latvietību, saglabāt mīlestību pret mūziku, varbūt pret tautas dziesmām, pret tām pašām ziņģiem, vai kā viņas tās sauc, tās vecās dziesmas. Ja, šeit bija ļoti īpatnējs reģions arī padomu laikā, jo te latviešu valodas gandrīz vai neskanēja, un latviešu dziesmas arī neskanēja. Es mācījos Daugavpils pirmajā vidusskolā, mums bija tāds interesants dziedošu draugu pulciņš, kur mēs pa kluso dziedējām vecās piecīšu dziesmas. Kurs tad vispār Daugavpilī neskanēja un nedrīkstēja klausīties tikai raustiņām kaut kur mājās no magnētiskām lentām. Tās man arī mājās vēl ir saglabājušās. Nu, tāpēc laikam es ar to dziesmu esmu vienkārši piedzimusi. Bet Silvija dziesmu ir iemīlējusi caur Latgalē raksturīgajiem sakrālajiem dziedājumiem, turpinot mammas un vecmammas mācīto. Vismīļākā principā no atmiņām, kas man tagad tā hops nāk prātā, ir tā, akal Latgalē raksturīgi, krusti, ceļa malās, krucifiksi. Vairākas tāda veida tā vietējās svētvietas, vietējās lūkšana vietas, ja tā var teikt. Un tad, kad es biju maza, tajā laikā vēl bija tāda jauka tradīcija, ka reizi nedēļā, vai nu vai citreiz biežāk vai retāk, bet nu, principā reizi nedēļā vietējās sievas un vietējās sievas un vecmāmiņas nāca pie šiem krustiem un kopā dziedāt šīs garīgās dziesmas. Un vienkārši man iespiedusies atmiņā tieši tas brīdis, kad mēs tā kā esam sanākuši. Es nepateikšu, protams, kam par godu, vai tas bija kaut kāds īpašs vai vienkārši parastais iknedēļas sanāciens, bet tas, ka mēs dziedājām sanākuši kopā šo garīgo dziesmu, vienkārši visu kopā. Un es atceros, ka es maza būdama tik ļoti centos to dziedāt, un tad, nu kā jau parasti mazos bērns, visi palielo, oj, kāds tam mālecīts, tev tāds talants ir tik labi sanāk un tik skaisti. Lai gan lielākajai daļai Rūtas dziedātāju dziedāšana nenāk no senām tradīcijām ģimenē, redzot dāmu enerģiju un dzirdot spēku, ko rada viņu balsis, var burtiski sajust, ka dziesma tām nāk no sirds un ka viņām ir svarīgi tajā vienoties, atklājot daudzbalsīgajā dziedājumā katrai savu unikālo identitāti. Evika Muiznēce, Pāvils Gallers, Daudkom televīzija. Paldies, ka skatījāties. Palieciet arī turpmāk kopā ar RTV un tiekamies atkal rīt. Visu labu!